Re, viss ēters ir te! Pirmoreiz vēsturē izcīnot Latvijai Eiropas zelta medaļu karseju sporta čempionātā. Ar augsto godalgu mājās ir atgriezusies RTU karseju komanda. Un pēc jūlijā gūtā panākuma Atēnās RTU cheer komanda ir šeit pie mums šorīt. Labrīt! Sveicināties. Kā ir, paši esat noticējuši jau panākumam, uzvarai, vai vēl tā grūti sagrabājam? Vēl grūti saprast. Jā, redzam zelta medaļas, redz, kur arī kaklā ir platnumu var radīt, vai ne? Jā, kausu nevarējām ar vienu reizi atvest, nācās izjaukt. Pārāk liels. Jā, pārāk liels. Lidmašīnā neņēma. Jā. Nav vēl tas salikts atpakaļ, vēl ir jāuztais pasākums, lai viņus salikt oficiāli atpakaļ. Kā ar gatavošanos un ar šī panākuma kaldināšanu? Es pieļauju, ka tā konkurence ir gana nopietna. Un cik vispār populārs ir šis karsējs sports un cik nopietni jāgatavojas, lai varētu tik lielu panākumu izcīnīt? Latvijā šis nav populārs sporta veids, diemžēl. Esam vienīgie profesionāli, kas ar to nodarbojas, bet Amerikā tā ir tā kā dzimtā valsts tam sportam. Tur tas ir ļoti populārs un arī citās valstīs pie mums Latvijā mazāk mēģinam. Kā Eiropā? Eiropas tas fons? Eiropā Vācija ir diezgan labas komandas. Skandināvijas valsts. Jā. Un cik liela bija konkurence, cik nopietna? Nu, kopā bija 21 valsts, kas piedalījās Eiropas čempionātā. Nu, diezgan. Par to karsēju sportu tiešām es gribētu pajautāt. Jūsu tajā pieteikuma video vizītkārtēs paskatījos, tur bija teikts "We were background dancers in someone else's show, now we are the show." Tā, respektīvi, tulkojot latviski, kādreiz mēs bijām fons kāda cita priekšnesumam vai šovam, tagad mēs paši esam šis šovs vai sports. Kā tas ir transformējies? Cik sen vispār no tā starplaiku uzmundrinātāju status par patstāvīgu sportu? Nu, viss aizsākās pirms 10 gadiem, un tad pirmos 3-4, sākumā pirmie gadi bija, kur meitenes vairāk dejoja, un tad vēlāk iemācījāmies jau celt, un tad attīstījāmies ļoti, ļoti strauji īstenībā. Un tad pēc kādiem 3 gadiem jau mēs to sākam kā sporta veidu. Kā jūs nonācāt? Tas ir par Latviju runājot, par pasauli. Jā. Ir ļoti sena vēsture, un jau pāris gadus ir kā arī olimpiskais sporta veids viņš atzīts. Bet kā jūs paši ielicāt šajā sporta veidā? Mūsu tā trenera, kas izveidoja šo visu komandu, atbrauca no Amerikas trenera un iepazīstināja viņu ar tādu sporta veidu, ar tādiem cēlieniem. Un tad lēnā garā, caur YouTube, mēs redzējām tos video un mācījāmies un likām kopā. Un mēs pat īsti nezinājām, ka ir tādi noteikumi. Un tad mēs aizbraucām uz vienu no Eiropas čempionātiem, tas bija Somijā, un mēs palikām, manuprāt, pēdējā, un mēs nevarējām izprast, kāpēc. Un mums nebija tik slikti, un tad mēs sapratām, jā, ir jau arī noteikumi. Nu, ko ir arī noteikumi, tad zini, pēc kādiem noteikumiem jāspēlēt. Man liekas, tad diezgan plaši izplatīts stereotips, nu, jo īpaši skatoties, ko redz amerikāņu jauniešu komēdiju filmas, ir tas, ka karsē meitenes, tas ir meitenes pirmkārt, ar pušķiem, kuras palēkā kaut ko pabļaustās, un ar to tas viss arī beidzās. Bet te puiši kā ozoli, un tiešām arī profesionālā līmenī tas viss notiek. Jā, mēs cenšamies apgāst to stereotipu, ka ir tikai meitenes, ir karsē meitenes, bet mēs esam karsē komanda, un mēs nodarbojamies ar cēlieniem, ar akrobātiku, ar piramīdām. Tādām lietām mēs nedejojam. Puiši, kā izlēma piedalīties vispār? Man ir varbūt nedaudz savādāks stāsts. Es jau it kā zināju apmēram, kas tas ir, jo mani uzaicināja cilvēks, kurus bija tikai skatījies pirms tam, kā viņš to dara. Un es izdomāju pamēģināt. Protams, neaizgāju viens, aizgāju ar draugu, paliku viens, jo bija jau citi čaļi arī. Bet ļoti forši sporta veids, gan lai attīstītu sevi fiziski, gan lai veidojas tāds cilvēku kopums forši kā komandas sportā. Kas ir tas grūtais vai tas izaicinošais vai tas tieši fiziskais tur novikt? Vai gan elastību, gan krampi, gan arī sinhronizācija, protams, komandas sports, lai viss precīzi līdz 10 medaļām noteikti būtu. Nav nekādu ķiveru vai tīklu, kas noķere kaut kas. Vienīgais ir tāds plāns matricītes apakšā, bet grūtākais droši vien ir savu galvā kaut kādas tās bailes pārvarēt, kad tev varētu, nezinu, uzkrist kaut kas virsū vai tu kādu varētu nomest. Milzīga uzticība. Mēs šobrīd redzam arī fonā. Tiešām tas kauss ir milzīgi liels. Tagad mēs sapratām, kāpēc jūs par izjaukšanu un salikšanu atpakaļ runājat. Un redzam, kā jūs stāvat. Tiešām aizkustinājumi pilnas skatieni un emocijas saņemot visaugstāko apbalvojumu.
ņemot vērā to, ka jūs esat vairāki nekā tie, kas ir līdz šim runājuši. Tas nozīmē, ka mums ir te slepenais ierocis studijā gatavi parādīt, ir esat kādu elementu. Mēs vienojāmies pirms tam, ka tas nebūs, nu, varbūt tā... Lai neapdraudētu studijas augstākā, infrastruktūru. Augstākā pilotāža vārda burtiskajā nozīmē augstākā, jā, līdz ar to. Kas būs tas sastāvdaļa tā, ko varbūt tagad parādīsiet? Tie būs cēlieni. Mēs netaisīsim metienus, jo tad te kaut kas varētu nokrist vai atsisties pret kaut ko. Tie būs cēlieni. Tas nozīmē, ka lielākoties visu laiku ir kontakts ar cilvēku, kas būs augšā, tam, kas viņu no apakšas, teiksim tā, tur. Tā, tā ir viena tāda būtiska daļa, tas ķieģelīts arī, jā. Kā tiek būvēti priekšnesumi, vai, jā, to var saukt priekšnesumus čempionātam vai teiksim, disciplīnas izpildījums. Mēs paiesim maliņā, lai tad nemaz netraucētu. Dodot plašāku variālu. Es arī nedaudz paiesim maliņā. Tad tas, ko varēja redzēt, ir, tas bija extended cēliens. Katram trikam ir arī nosaukums. Tad šis, piemēram, ir Libertīs. Arī no lidotājas pozīcijas augšā ir atkarīgs, kā šo triku sauc. Tad tas, ko tikko varēja redzēt, bija heel stretch. Tagad būs tā teikt partner stanti, kur apakšā ir tikai viens cilvēks, šo triku sauc QP's. Es ne, nu, ko jūs varam, solījāt, tā, ka metiena nebūs, bet, man liekas, tas jau bija ļoti tuvu tam. Priekš mūsu acīm turēt tādā augstumā uz vienas rokas, tas ir, nu, jā. Tā koordinācija, tas ir kaut kas prātam. Nu, maleči, maleči. Manam prātam neaptveramies. Vēlreiz prieks par panākumu, tātad zelts Latvijai, Eiropā un RTU Čieru. Liels paldies, ka atnācāt šurīt un kaldinām veiksmi arī turpmāk, lai sokas arī nākamajos panākumos. Paldies. Paldies.